Mēs mājās būsim pēc kara, saka brīvprātīgie, kur jau pusgadu garumā ir atlikuši savas privātās dzīves vajadzības, lai visus brīvos līdzekļus un brīvo laiku ziedotu kara skartajai Ukrainai. Ja gada sākumā tas bija bēgļu jautājums, tad vasarā palīdzība nonāk tieši frontes līnijās. Mēs sapratām, ka daļa no tā visā neaiziet tur, kur vajag. Viņi paliek varbūt pat tajā pašā Ukrainā, ja, bet viņi pēc tam palarādās kaut kādās vietās, ja, kur, nu, kur mēs to negribējām. Un tad nu, mēs esam nonākuši tik tālu, ka mēs jau, nu, laikam jāsaka tā, ka mēs esam vienīgie Latvijā tādi, ja, kuri brauc jau konkrēti uz frontes līnijā, mēs jau ejam pa sarakstiem. Krievijas agresija Ukrainā apvienojas līdz šim nepazīstams cilvēks. Kāds uzņēmējs, kāds lauksaimnieks, bet nu visi ir biedrības tev aktīvisti, kur savās mājās un garāžās vāc ziedojumus pēc Ukrainas armijas iesūtītajiem sarakstiem un personīgi pretis nogādā līdz austrumu frontes līnijai. Mēs varam skatīties dažādi uz to, bet pēc būtības šis ir mūsu karš. Jā. Mēs esam nākošie rindā un vienīgais iemesls, kāpēc šeit nekrīt bumbas un nenotiek krievu okupantu orģijas, ir tāpēc, ka Ukraiņa šo fronti notur. Aktīvisti uzskata, ka sākotnēja palīdzība, kas tika atstāta Ļvivā vai Kijevā, nemaz nenokļuva līdz frontai. Tagad viņi, riskējot ar dzīvību, ved pretis pēc iepriekš iesniegt sarakstā līdz Harkivai. Aigars aizvedīs jau 11. Braucienu. Protams, tas saraksts nekad nav, viņš nebeigsies, lai šķiet, ka vispār nekādīt sevišķi. Mūsu gadījumā, ko mums ir uz doto brīdi, mēs apkalpojam, ja tā var teikt, kādas no jau 5 vienības. Vedot transporta kolonas uz Ukrainu, puiši uz robežu bieži satiek igauņu un lietuviešu brīvprātīgos, kuri arī ved noziedotās automašīnas. Nākotnē ir doma palīdzību organizēt vēl jaudīgāku, esot tikpat vienotiem, kā savu laiku atmodas gados. Līdz 24. februārim es nevienu Ukraiņu nepazinu personīgi. Tagad ir ļoti daudz pazīstamo, un mēs satiekamies kā draugi, kā brāļi. Humānie jautājumi pašlaik vismaz uz vasaras sezonu ir atrisināti. Bēgļu jautājums ir pats pa sevi, tā kā beidzis to aktīvo fāzi, jo bēgļi pašlaik, tie, kas ir atbraukuši šeit, atgriežās atpakaļ dzimtenē. Tas nav jautājums par Ukraiņiem, par Ukraiņu, tas jautājums par mums kā nāciju, kā valsti. Biedrība tev turpina apzināt Ukrainas armijā esošos Latvijas pilsoņus, lai varētu sniegt konkrētu palīdzību. Daudz karo ar pseidonīmu, tāpēc vārdi un dzīves vietas nav zināmas. Pirms dažām dienām biedrība tev saņēma Ukrainas vēstnieka Oleksandra Miščenko pateicību par latviešu atbalstu Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.